tuvojas valstī ļoti nozīmīga svētki, un tas nozīmē, ka šeit krastmalā, kā arī Rīgas brāļu kapos, tūkstošiem cilvēku vēlēsies iedegt svecīti. Pirmdien 11. novembrī, kad visā Latvijā pieminēs brīvības cīņā kritušos un sveču liesmas plīvos pie Rīgas pils mūra un pie mātes Latvijas skulptūras Rīgas brāļu kapos, daudziem cilvēkiem tas diemžēl nozīmēs arī papildu darba stundas un uztraukumu. Sveču postījumi ir salīdzinoši lieli tādā ziņā, kad šūnekmens ir porains un kad svecs izdeg un arī sveķi tik iekšā akmenī, viņi paliek, viņi grūti ir tīrīt virsmas. It īpaši nevēlamas kapu teritorijā ir tās svecas, kuras deg plastmasas ietvarā. Tās vēsturiskajā šūnakmenī rada neatgriezenisku postu. Lūdzu, nesiet stikla svecas, nenesiet plastmasas svecītes, jo plastmasas svecītes izdegot rada lielas problēmas. Sabojā šūnakmeni, jo bieži vien ir tā, ka tā plastmasas svece līdz galam izdegot izkūst. Vai tad, kad viņas tiek noliktas vairākas plastmasas sveces kopā, viņas sakūst kopā un viņas sāk degt ar liesmu. Tur tajā pašā stūrīti tur bija tas moments, kad bija ļoti daudz sveces vienkopas, viņas bija plastmas. Un tad vienā brīdī tikai aizdegās kopums tāds, un tad sanāca ritīgi tāda liesma, uguns, kurs var tā nosaukt. Un tad tas bija naktī, un tajā brīdī nebija neviens no mums tā klāt. Un tas arī aizgāja, un viņš nodedzināja to akmeni virskārtu, un tāpēc nācās viņu slīpēt nost, tāpēc, kad izdedzis ir. Šeit jūs variet redzēt, kas notiek ar plastmasas sveci, kad viņa izdeg un šie sveķi izkūst, parafīns izkūst. Ja runājam par kapu lauku, tad mūsu vēlēšanās būtu, ka apmeklētāji neapvainotos, ka mēs paši uz svētkiem šajā vietā novietojam pamatsvecīti, jo visā kapu laukā mēs izliekam sarkanas un baltas svecītes atbilstoši rindām, lai no augšas skatoties veidoties Latvijas karogs. Un mūsu stikla svecīte ir šajā vietā. Un mums būtu ļoti liela vēlēšanās, lai šie brāļu kapēc iespējas ilgāk saglabātos, ka svecītes, īpaši plastmasas svecītes, kas vispār nebūtu vēlams un būtu, šeit netiktu nestas kā tādas, bet netiktu novietotas te uz plāksnītēm, netiktu liktas uz šiem ar plāksnītēm un arī zālājāk. Brāļu kapos gan vienmēr parūpējas par speciālām svecīšu vietām, lai šūnakmens netiktu bojāts. Tomēr cilvēki nevienmēr ievēro noteikumus, kas pēc svētkiem nozīmē ilgstošu restaurāciju. Turklāt tik viens milimetrs, kas svecītes dēļ vēsturiskajā šūnakmenī ir zaudēts, nekad vairs nebūs atjaunojams. No svečiem arī paliek taukaini pleķi, kas ir akmenī. Viņi iesūcās dziļos slāņos, un viņas grūti tiešām ir izņemt, izdabūt ārā no viņiem, no akmeņa. Un griezt apkārt akmeni, jā, tas ir viena no metodēm, kā to izdarīt, ka lai ir vizuāli, ir, izskatās labi, bet tas jau, protams, nav risinājums tas labākais. Kāds vēl ir bijis tik gudrs un tik ļoti vēlējies izrādīt savu atzinību un cieņu, kad ir uzkāpis pa trepītēm augšā un nolicis augšā sveci, kura ir izdegusi un tur viss ir apdedzis apsvils melns. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā norāda, ka kapu sveces plastmasas ietvarā ir īpaši noliktas cieši blakus un lielā daudzumā var izraisīt ugunsgrēku. Tur tiešām parafīna ir daudz, plastmasu parasti ir daudz, un tad arī virsmas nav pārāk līdzenas citu vietu, un tad jau šeit ugunsgrēki izceļās šajās vietās. Izkūst viens sveces ietvars, un tad siltuma iedarbībā vienkārši tā ķēdīt tā kā aiziet. Ja? Vienā vietā sākās parafīna tecēšana, deglis nokrīt, un tad atsiecīgi tiek ietekmēts blakus svecītes, zālājs apakšā citreiz, un tad tā arī tas ugunsgrēks izplatās.
Svecas liesma, lai arī neliela, bet tomēr ir uguns. Tā nevajadzētu liekties pāri sevišķi bērniem. Turklāt, lai svētki noritētu svinīgā un sirsnīgā gaisotnē, nevis ar uguns dzēsēju auto cisternas klātbūtni, būtu jāievēro zināma kārtība. Būtu nepieciešams izmantot kārtību. Ja mēs atnākam pirmie, tad mēs svecītes tā kā sākam likt no vienas malas un tad attiecīgi tātad dodamies tālāk, un arī, ja mēs redzam, ka vairs nav kur svecītes nolikt, nu, tad, diemžēl, varētu atrast citu vietu. Nevajadzētu likt vienu otrai pārāk tuvu, lai nenotiek aizdegšanās, jo šī te izsaukuma diezgan bieži gadās, kad cilvēki neapdomājoties fiksi tās svecītes noliek pārāk tuvu, un tad viņas aizdegās, un nepieciešams jau radīt to prieku ugunsdzēsējiem nodzēst. Vislabāk iegādāties sveces stikla ietvarā, kas nozīmē sveķi nekur neaiztecēs un ne šūnakmens brāļu kapos, ne Rīgas pils mūris netiks neatgriezeniski sabojāts. Tikmēr ugunsdzēsēji piekodina, ka jābūt uzmanīgiem arī mājās iededzot svecīti, jārūpējas, lai tā neapgāstos un svētku vakarā neizraisītu sāpīgas emocijas. Inese Supe, Valdis Lācis, Igors Stāts, 4. studija.